cietumā Eiropas Savienības, Grieķijas un Itālijas valdība nespēja panākt nemitīgās robežu pārkāpēju plūsmas apturēšanu, par kuras turpināšanos Latvijas radio ziņoja vēl šorīt, liecina par šo valstu un Eiropas Savienības institūciju līdzdalību starptautiskos cilvēku kontrabandistu tīklos un rada pamatotas aizdomas par Eiropas Nacionālo valstu etniskā sastāva mērķiecīgu plānu veidu izmainīšanu. Uzskatām, ka uz radušamies imigrācijas nesajiem apdraudējumiem ir jārēģē nopietni, atbilstoši un nekavējoties. Tāpēc par patriotisku latviešu juristu atbalstu esam izstrādājuši izmaiņas imigrācijas un patvērumu likumos. Šīs izmaiņas kopā ar 22. septembrī mūsu rīkotajā pasākumā pie brīvības pieminekļa notikušā mītiņa laikā pieņemto rezolūciju mēs pēc brīža iesniegsim Saeimā. Grozījuma būtība ir uzsvērt Latvijas valsts interešu prioritāti par Briseles vai kādu citu starptautisku vai ārvalstu spēku diktātu. Latviešu nācijas ilgtermiņa interešu nodrošināšanai aizliegt organizēt patvērumu meklētāju ievešanu un citādu ieceļošanu no citām Eiropas Savienības valstīm, kā arī no drošām trešajām valstīm. Tāpēc aicinām noteikti, ka gadījumā, ja valsts viena gada laikā grib dot patvērumu vairāk nekā 100 trešo valstu pilsoņiem, tas ir darāms tikai rīkojot referendumu. Mēs nelolojam lielas cerības, ka svešiniekiem iztapīgie un pie valsts sirds piezīdušies valdošās koalīcijas politikāļi šobrīd uzklausīs mūsu priekšlikumu un pieņems piedāvātos grozības. Taču tos izstrādājot un piedāvājot sabiedrībai, mēs esam parādījuši, ka pastāv reāla, leģitīma iespēja uzspiestās un apdraudošās imigrācijas noraidīšanai un apturēšanai. Taču tas, vai šī iespēja tiks izmantot, ir atkarīgs no mums visiem, no politiķiem un no pilsoņiem. Mēs aicinām visu partiju vēlētājus prasīt no saviem pārstāvjiem šo grozījumu pieņemšanu. To neizdarot šodien, rīt var jau būt par vēlu. Savukārt tiem, kas šobrīd Saeimā pārstāvētām partijām vairs netic, mēs solam, ka arī turpmāk ar visiem pieejamiem likumīgajiem līdzekļiem pretosimies uzspiestajai imigrantu ievešanai. Būsim kopā! Esat gaidīti partijas Nacionālā savienība taisnīgums un biedrības tēvijas sargi rītās ar savām domām, darbiem un deksmi par Latvijas Latviju. Cīņai sveiks! Sveiks!